konvertējās. Tātad no vienas divas, un tad viss tas, ko mēs pašlaik redzam te apkārt. Un informācija ir arī mums palikusi. Tā kā mēs esam tauta relikts, tad uz šo dienu mums ir to, ka mēs savā zemē, savā valodā, savu kultūru, es uzskatu, ka Eiropā analoga nav. Tie paši mūsu vienaudži ķelti jau sen ir samaitājušies, ieskaitot Āfriku, un viņus romieši pateikt. Viņam pat valoda vairs nav ķeltu. Un tagad, to, ko mēs tagad dzirdam tepat Latgalē, tad Dagda indo-eiropiešu kara dievs, mums ir vēl Malta, mums ir Zundi, mums ir Dilmaņi, tātad liela akmeņi. Tie visi ķeltu senie vārdi redzējuši. Kā jūs teicāt, saucās tā filma? Vai, mistiski. Andrupenes akmeņa misija ir iespējama. Mani nosauca par misiju. Dokumentāla filma tāda, jā, un aizgatavot uz Kannām. Jo, nē, man pamatos ir Ernesta Brastiņa pamatelementi. Nav. Man ir viņas tikai konspekcijas, viņi dabūja vēl pat. Un tad ir midzenis. Šita, zem ābeli. Vairāk. Un starp citu, kas interesantākais, par to zāliņš var nemeklēt. Te viņu nav. Viņš ir tikai tur, kur ir skaista saulīte. Tāpat kā mums patīk šitas te, ne baseins, bet pludmale, tāpat viņiem patīk tīra vieta, kur sauļoties. Es atceros, man bērnībā, kur manu vecvecāku mājās bija, nāca pagalmā šādu un tādu, man bija paniskas baila. Jā, tas kā kuram. Es saku, piemēram, maniem mazuļiem bija vispār nulle, bet man personīgi ir šoks. Man momentā viss sāk raustīties. Jā, man tāpat. Bet es jau esmu pie 100 nokāvis. Man jau šogad pāris 10. Vai ir vēlams kaut, ne? Ko tu liksies? Mīļais cilvēks, bet klausies, ja pie manis istabā katru nakti tagad stādās lasts un tāda lauku pelelēniekšā, kāpēc lai čūska tur ne? Es starp citu pagājuši, kad man ielīda zem pamatiem. Jā, un toreiz arī mācis smūnī bija un puķi dodēs. Nu, redzi. Ja pie manis nebūtu tik pārdienas bērnu bariņš, un ja vienam no viņam nebūtu histērija ieraugot otru, es neko neteicu. Es citu, viens bērns redzēja, un es nezinu, viņai tas slimo veselu mājās, bet viņa histēriski sāka kliegt. Histēriski. Jūs sakat, Lielvārdas josta, ka tas tās ir blēņas. Pirmēt tie paši ornamenti vien ir atkārtojas tādu pašu. Es gan neesmu tā pētījusi viņu tā. Ne. Tā ļoti tur cita Cita lieta pavisam ir. Atvaino, nezinu vārdu. Labi, lai tas jūs tur paliek vai nepaliek, tad nebūtu nozīmes. Es esmu Mināra. Ko tas sarežģīti. Labi. Ne, klausies. Jā. Ir dzīves 3 stūris. Jā. Un katram no mums ir savs plauktiņš jau no vecā tēva, vecās mammas visiem 4 un tēva mātes iedots kaut kāds potenciāls. Ja? Atkarībā no tā tu ieņem noteiktu vietu tai 3 stūrī. Mīļais cilvēks. Nekāp augstāk par vienu vietu savu. Ne katram ir vispār dotas iespējas pie tās sagas tuvoties. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, ieliktā informācija nav domāta. Es uzskatu pat mistīgam. Tu sāc šitādu palagu, lūdzu, šķetini. Man ir Krīvu Māras Matupīnas fotogrāfija mājās. Man ir arī viņas teksts. Un arī es esmu nosēdies 10 gadi pie viņas. Bet tas ir sievietes dzīves stāsts. Bet salīdziniet ar Lielvārdas jostu. Tā ir utopija. Tas tikpat kā labi rīt es kāpšu uz mēnesi. Sapram tas pats. Tas pats šodienas cilvēka skatījumā. Es tagad paņemšu Lielvārdas jostu. Manā uztverē tas skan ne tikai naivi, bet pat bezkaunīgi. Utopiski jau tur bija. Kā tā? Paiesim pie pavisam praktiskas vietas. Šādā veidā visā pasaulē tiek apzīmēts viens punkts. Viens punkts dabā. Tātad viņš ir tas ar tiem akmeņiem, tai šķirbiņā. Būs otrs. Kāpēc? Tikai tāpēc, ka pa šito šķirbiņu tur pie apvāršņa reizi vai 2 reizes gadā, varbūt pa 19 gadiem reizi, liekas spīdeklīts. Tas ir visā pasaulē. Atkarībā no materiāla, no cilvēku resursiem, te vai stella 20 vai 50 tonnu, ja tas ir pāris 100 kilogramus smags akmens. Tagad kas ir?
20. martā saulīte lec šeit, 21. šeit, 22. šeit, un to redz. Man ir fotogrāfijas. To var fiksēt vizuāli. Tas, kas te cilvēks stāv, viņš redz, jā, tad te ir 2 metri, protams, ja nebūtu bija garākiem, tikai tāpēc, ka tā bedra dabīgi ir aizgrūsi. Viņš varētu garākus pataisīt. Nu, fotogrāfijas vienalga darbojās. Saulīte ir te virsū un atkal blakus. Tātad to dienu tu vari fiksēt precīzi. Jebkurš to var izdarīt. Tagad, kas notiek tālāk? No šitās dienas, kad es fiksēju 21. martu, tu noskaiti 9 dienas, iegriez nākošu robu. Pirmā savaite. Vecā nedēļa 9 dienas. Lešiem vēl šodien savaite, nedēļa, jā. 9 dienas. Tagad, kas notiek tālāk? Noskaita 10 savaites, konkrētāk 90 dienu, vai tur bija mākoņi vai nebija mākoņi, tām vairs nav nekādas nozīmes. Ja tu esi fiksējis māras dienu un atzīmēs te robiņu, noskaiti 90 robiņas, tev ir Jāņu diena. Kāpēc? Tāpēc, ka Jāņu dienā saulīte lēks vienā vietā 20 dienu. Kura tad ir Jāņu? 1., 10., 20. Un atkal sirmās akadēmiļu galvas pats esmu lasījis un pats esmu dzirdējis un personīgi pazīstu. Sirmās galvas ar visiem tituliem. Jā, senčiem mammīte sēdēja uz lēveņa, saulīte aizgāja līdz tam kokam, mammīte pateica, nu ir Jāņu diena klāt. Nu, salti meli. Nu, melo viņš, nu. Nu, nevar tu pateikt. Pirmkārt, tas koks kustās, zars pa labu, zars pa kreisi. Pirmkārt. Otrkārt, nu, paņem tu kalendāru, nu, paskaties kalendāru, jebkuru, nevajag pat astronomisko. Vienā vietā 20 dienu. Nu, tad, kad viņi arī sāk kustēties, tas ir tik lēnām. Tas pirmās dienas, ka tu, nu, es nezinu, ar ko varēja sensis fiksēt to. Adatu terapijas jau nu nebija bebesīs. Teši pamatā 4 pie katrā. Būs šitāds skaits līdz klāt. Pavasarī viņus attīru, bet, lai es tīri katru mēnesi, es esmu paslinku. Mani moto, pārlieki centību aptumšo prātu. Nu, skatieties, es viņus neesmu vācis no lauka bez šaubām, un man teātris nav vajadzīgs. Nu, bet jūs redziet, ka te ir kaut kāda informācija. Balts mans. Kas tas ir? Gadi, nedēļas, mēneši, es nezinu. Kaut kur sanāk 4+2. Bet iespējams, ka es kļūdos. Tagad tas, ko saulīte izdara 365 dienās, mēnesis izdara 27 dienu naktīs, jā? Ja precīzi. Tagad, ja mēs reizinājām savaiti 9 dienas ar 10 un no māras dabujām Jānīti, tad, ja mēs reizinām 27 ar 10, mēs dabūnām pašu svarīgāko skaitli cilvēces mūžā, konkrēti sievietes mūžā. Tas ir 270 diennaktis. Tā kā mēs tagad sakam 9 mēneši. Mēnesis gadi ir īsāki, 27 diennaktīs. Mēnesis atkarībā no tā, vai viņš ir augstais vai zemais, viņš uztaisa pilnu šito, nu, aiziet uz vienu pusi un atnāk atpakaļ 27 diennaktīs. Tas ir mēnesis gads. Nu, un šitie mēnesis gadi, protams, kad senā cilvēka mūžā bija daudz svarīgāki nekā saules gadi, kas atkārtojās nemainīgi, tur kaut kāds plus mīnus pēc 12 gadiem. Un arī to mēs esam atnesuši no austrumiem. Mums tā cikls nekur neparādās, 12 saules gadi, 34 kaut kur parādās. Sausās vasaras, ka nāca visu. Tātad no šitās piramīdas tur lejā būs vēl pāris, starp citu arī tepat augšā viņu netrūkst. Es domāju, ka vienkārši es jūs nestaipīšu tik tālu un rīki apkārtē. Tātad te ir pieraksts, skaitliskais pieraksts 27. Kāpēc? Tāpēc, ka viens baltais tēvs aiziet, otrs atnāk vietā, un lai viņam būtu tas pieskares punkts, tā piramīda te stāv. Tie skaitāmie noteikti arī stāv. Tāpēc tais senvietās un svētvietās nelaid iekšā pat ganiņu, jo paņemot vienu akmentiņu, paudžu darbs bija izputināts. Un tas, vai tas ir horoskops vai skaitīti gadi, tas ir pagalām. Ja svētviet ienāca svešais, tak viņu uzreiz aizstiep uz altāri. Un starp citu, jums rādīt to altāri? 19 gados, kur lika puisi un meitu. Nē. Nevajag, jā? Nē, rādīt vajag, nē, es domāju. Vajag? Jā. Vajag. Meža māte teica ne. Nu, tas nekas. Es parasts ekskursijas ne, bet jūs mēs esat izņēmums. Un tad ejam tur. Tolek.